Un tā koncerts tiešām, tiešām tuvojas noslēgumam. Skatītāji pie televizora ekrāniem varētu būt īpaši aktīvi, ja palikusi tikai viena dalībniece. Un koncerts noslēdz Candy! Skaisti. Nē, ne jau skaisti, nu, es nezinu, kā es nodziedāju, ja, bet man ļoti patikās galvenais vārds un es jauc, un tāds gods ar Raimundu Paulu, ārprāts, man kājas pilnīgi trīcēja, ka es dziedāju, rītīgi, baigais satraukums bija, bet, nu, Raimunds Pauls man pasniedz roku tajā laikā.